šajā fināla sērijā. Netik labi viņiem tas padevās pusfinālā pret Liepāju, bet korekcijas ir veiktas. Šeit 2-1. Novikovs! Novikovs gūst vārtus! Fantastiski apspēlē Gustavu Lazdiņu! Izlaiž ripu viņam starp kājām! Nekas nav sāpīgāks, kā ielikt pretiniekam golu. Tu vari teikt, ko tu man vēlies, tu vari saukt, kā tu mani gribi, bet še velc ripu ārā no vārtiem. Fantastiski vārti Aleksandram Novikovam. Apmānīja viņš tur visus šķiet arī savus komandas biedrus. Viņš apmānīja rādīja, ka tos piespēle noticē arī Rudolfs Gustavs Lazdiņš, ka šī piespēle sekos Novikovam tur uz Karašu, bet nekā nebija redzam. Vienkārši ielaiž izmet starp kājām šo ripu un 1-0 Zemgale jau pēc spēlētām 5 minūtēm izvirzās vadībā. Georgijs Pujats nespēja paspēt kavēt Novikovu. Federācijas vadītājiem tagad uz katru nākamo spēli būs jāierodās, jo parasti jau teika, ka pasniedz Kalvīti Soji. Kas par momentu? Kas par momentu? Aleksandrs Novikovs gūst vārtus. Deva piespēli Artūram Ozoliņam trāpīja polīm pa aizsargu. Pat tad, kad viņš necenšas gūt vārtus, ripa lido vārtos. Nu, kļūdījās tur Olim komanda savā aizsardzības zonā piespēlē. Artūrs Ozoliņš pārķēr šo piespēli. Un Aleksandram Novikovam ar neveiksmes palīdzību izdevās gūt vēl vienus vārtus. Apsīts kļūdās piespēlē, piespēle apakaļ. Un izģērbi pretinieka aizsardzību hokeja klubs Zemgale. Popova nūju. Popovs ar savu nūju cenšoties pārķert piespēli gūst vārtus. Labi iemētiet vārti, lūdzu! Bielis tālajā gar pašu vārtu stabu šķēliens. Līdzīgi kā iepriekšējā spēlē Volvo Hallē. Šoreiz tikai vairākumā Kirils Tambielis ar precīzu metienu panāk. Tikai vienu vārtu deficītu nepadodās Olim komanda. Redzēsimies, šķiet šeit ļoti rezultatīvu hokeju šokar. 40 sekundes bija vajadzīgs Olimpam, lai realizētu skaitlisko vairākumu. Teicams metiens Kirila Tambījeva izpildījumā. Tas bija tieši tas, kas pietrūka pirmajās divās spēlēs hokeju klubam Olimp. Tiešām Kirila Tambījeva meistarību un vārtu guvumu. Mēs zinām, ka viņš var iemest. Viņš to darīja visu regulāro sezonu iepriekšējā gadā. Divi atkārtoti labi metieni. Pirmais pat pēc tāda rikošeta tur no paša Zemgales. Artūra Ozoliņa varēja arī gar vārtu stāvu. Un tas Ziemiņš no aizvārts mēģina atrast vietu tojā vārtu stūrī. Nu jau kādu trešo reizi šajā te otrajā periodā ilgas mājas redzam, spēlē. Tā ripa jau uzņemot bija augšā. Nu, pēdējā brīdī gan noguldīja, bet tomēr tas tā patās atvieglo arī Vītolam nolasīt to potenciālo mājkustību, zinot, kad ripojoša ripa būs grūti lēniekam savaldīt. Nu, Ozoliņš ilgi tur ripu paspēja uz vārtu priekš tur izspēlēt. Dīķa meties izskaties, ka lidoja devītniekā. Dīķa pieslēgšanās uzbrukumam. Šeit lēnīgs uzsit par rokām, bet veiksmīgi ripa nonāk pie roķa. Gan iz 1-0, tur roķim izdevība pārvērst vēl vienu uzbrukumu. Labi noreaģē ar kājsargu Lazdiņš. Nu, tur spēlēja apkaļā aizvārtē. Riskanti aizvārtē. Nu jau ripa pie Zemgales kokais. Ilja Grekovs! Rezultatīvākais aizsargs regulārajā sezonā Jelgavas vienībā. 3-1 panāk, tā kā atkal divu vārtu pārsvars ir Jelgavai. Georgijs Pujats kļūdījās tur aizvārtē. Tas nebija labs lēmums spēlēt atpakaļ. Jelgava uzsēdās virsū, pārtvēra ripu un netraucēts meties teju vai no pašas vārtu priekš Iljam Grekovam. Turklāt arī partneri labi pacīnījies vārtu priekšā. Izskaties, ka Lazdiņš tur neredzēja neko no metiena brīža. Skanāmies vēlreiz atkārtojumā tur. Kulta priekšā ir, tur Tambījevs priekšā ir, arī vārtu priekšā vēl tur tas pats Ozoliņš, redzam, tur pat aizvārtē ir, un Novikovs arī noslidoja gar acīm Rudolfam Lazdiņam teicams vārtu guvums. 15 sekundes palikušas, tikai brīdums var glābt šī brīža Latvijas čempions, un pēc 8 sekundēm viņi zaudēs šo savu titulu, nespēja aizstāvēt otro gadu pēc kārtas uzvarēt Latvijas čempionātā Olimpsu. Labi, labi, un atkal ripa nav vārtos, līdz ar to laiks ir iztecējis! Un Jelgavas Zemgale pirmoreiz komandas pastāvēšanas vēsturē kļūst par Latvijas čempioni. Hokejā Jelgavnieki triumfē ar trešo piegājienu beigu beigās.
beidzot izdodas uzvarēt lielajā finālā Latvijas čempionātā Jelgavas Zemgales komandai. Lieli prieki jelgavniekiem no Olimps. Protams, bēdīgs, nekas nav sāpīgāks par zaudējumu finālā.